Sveiks, skaidrāju, šeit es Dērmēn, un šodien mēs varēsim spēlēt Fide Beast Monster Modpack, un pagājušajā epizodē mēs izvedējam šo lielisko portālu sistēmu, kas joprojām ļoti daudz izmantoju, un kā es jau biju solījis, es viņus ar epizodēm esmu paplašinājis, mums sakti jauni daudz galamērķi, kā piemēram Parasā pasaule, Elle, Koku pasaule un QR, un sakam jau pagājušajā epizodē bija, bet tas ir īstumā par šiem portāliem, bet vēl esmu izdarījis tādu lietu, ka esmu izvedojis, vai arī precizāk parauda vienu no mūsu bāzes daļām, un tā bija mūsu agrākajā mobu fermas vieta, un mēs sakam, noiesim lejā, mēs varam redzēt, ka mums šeit ir izrakta tā kā milzīga daļa zemes, jo mēs šajā epizodē veidosim mūsu bāzi paplašinājumu. Un tas būs tā kā milzīgs pagrabs, kurš ies līdz pašam bedrokam, un kā tā kā būs šeit tā kā stāva pašā smalā, tā kā balkoni, nu kaut kā tās apmēram domāju to veidot, un mēs veidosim izmantojot mūsu pašu QR Plus pluginu, nu es pluginu, bet modu, jo manuprāt, tas tā kā ļoti labs un ātrs veids, kā mēs varētu izrakšot tā kā milzīgu laukumu zemes. Un tagad mēs varētu sākt uzstādīt mūsu QR, un darīsim tā, ka es jau sāku likt šeit marķieru šeit stūros, uliksim vienu marķieru šeit, un pēdējais marķieris mums būs šeit. Un tā kā uzspēdējam šo marķieri, viņš iedod tā kā milzīgu kasti. Un tagad paņemsim mūsu QR Plus, uliksim viņu šeit, un pumpi tā kā pa virsu. Un tas laikam būs šitā tā kā uzsādīšanā viss, tagad mums jāuzliek arī būs Tesseract. Uliksim viņu kaut kur šeit, es domāju. Jā, nē, šito te noņemsim nos, nepreiz mums ir viena lieta, kur mums ir, kur Kristina Hammer. Mums viņu vajag šitien te likt, tāpēc, ka mums būs pa vidu viena lieta, ko sauc atradīsim conduit, laikam, jā, rekord redstone, energy, redstone, energy conduit, jā, liksim viņu šeit pa vidu. Un nu mūsu QR sācis darbu, manuprāt, viņš tāda tikpat ātri kā mūsu tas otrs QR. Un varbūt jums bija jautājums, kāpēc izmantoju tādu lietu kā Pump Plus. Tā ir tāda kā lieta, kas tā kā uzsūks to ūdeni, ja šeit kaut kur pa vidu vai ir lava būs, tā kā mums tā kā nelidināsies šeit lava pāris vietās. Un tagad sagaidīšu, kamēr šis QR pabeigs darbu. Mēs arī sāk veidot visas tās sienas un to grīdas, nezinu, kā mums šeit viss izskatīsies. Tā kā tagad es šeit padarīšu citas lietas, kaut kā es nezinu, varbūt kaut ko padomāšu par enerģiju, kaut kādas citas lietas. Tādēļ, jā, un tad tiksimies, ka šis viss būs izrakts. Un mūsu lielā bedra nu ir izrakta, un nākamais darbs, ko mēs darīsim, mēs izmantosim filler, lai mēs tā kā aizpildītu visas tās malas, jo manuprāt nav pārāk smuki, ka šeit visādi kā alas redzams, kaut kāda oru un tādas lietas tādēļ. Tagad mēs paņemsim, kas man vēl šeit ir palikušas, ir landmark, paņemsim mūsu landmarku un liksim tā, ka mums būs viens markers, domāju, šeit. Un robežas nu ir izliktas, un kamēr šis viss kā rakās, es biju izmantojis šito čizeli, kas mums šeit ir šito te, lai varētu izvedot šo marble brick, jo mums sienas pasasavēs tikai no marble brick, manuprāt, jo nu tas tā kā ir smukāk nekā parasais marble, un to sveido tādā ziņā, kad es paņēmu vienkārši čizeli, ilgi iekšā marble un uztaisīšu to marble brick, tā kā nu tas bija čakarīgi, bet nu es to visu uztaisītu, tā kā manuprāt vajadzētu izsīties diezgan labi šitam visam, un tad darīsim tā, ka šito paņemsim ar mūsu Demon Dolly čestu, tāpēc, ka tā mēs varam ļoti viegli pārīt tot tā kā lielu daudzumu česus, teiksim tā, un tad darīsim tā, mums ir tāda lieta kā filler, liksim viņu kaut kādā citā stūrī, tāpēc, ka mums iekļaušies malanda markas šeit ir, kaut kā šādi, tiek, kāpēc man ir mining fetižu, ja man ir, nu, dzīven, tas ir, tā kā nevajadzētu, man nepareizi efekti ir, bet, nu, liksim tā, kad mums būs, izraksim šeit pāris blokus, liksim tā, ka šeit mums būs fillers, tā, un reizi, ka viņš tā kā ieņem to visu robežu, kā mums šeit iepriekš bija. Un tad blakus tam varētu būt jau, sev varētu likt, bet vēl neliksim. Bet darīsim tā, ka mums vajag vēl vienu lietu paņemt. Mūsu emijas sistēmas tas būtu šito te transfer node. Mums tikai vajag parasto transfer node, re, kur ir items. Un paņemsim kā stack upgrade, šādi te stack upgrades. Un paņemsim arī speed upgrade. Speed upgrade, šādi te, es domāju, nu tagad vajadzētu pietiek noteikti, un tad liksim tā, kad šeit vēl izstīsim pāris blokus, kad rekord mums būs ar chest augšā, domāju, šeit viņu varētu būt, jā, un tad apakšā transfer node, un es domāju, ka tam visam vajadzētu iešiet iekšā, ieliksim iekšā stack upgrade, speed upgrade, un tam visam vajadzētu jāreka, viņš viss sagāja iekšā, un tad paņemsim tā kā fillerī var izvēlēties, tā kā, nu tā kā viņš aizpilda blokus, teiksim tā šitā visa ierīce, nu aizpilda šitā reģionā tā kā blokus, kādā veidā mēs to gribam, mēs varam aizpildīt tā kā visu šito visu, tā kā flatten, tas laika tā kā jumts ir, horizonta, tos īsti nezinu, piramīdu mēs varam uzsaisīt, kāpnes kaut kādas un kasti, un mēs redzēsim tieši šādu kasti, tādēļ kasti tagad izvēlamies, un tad izsitam šitā nārā, pāris blokus, un šādi te, un paņemsim mūsu tesseractu, šeit noliksim, un blokus būs, kur viņš mums valik, rekur, redz, tas ir redstone energy conduit, uzliekam virsū, un skatāmies, kā tas viss taisās, redzēt, kad rekur, viņš sākums sāks ar grīdu,
Un vispār man šķiet, ka man īsti bloki nepatīk, tāpēc, kad es biju aprēķinājis sienām, cik vajadzīgi bloki, bet es nebiju īsti aprēķinājis grīdē, tā kā es drīzāk nepietiks bloki, bet nu, es noteikti uztaisīšu vēl, jo man ir diezgan daudz marbulu, man ir, cik man iztāki, man ir 20 tūkstoši marbulu, diezgan daudz, manuprāt, bet nu, redzi, ka viņš izredzēšu to te visu, un tagad veido tā kā tās sienas, redzi, ka tā kā, manuprāt, ļoti ātri tas ir, vismaz ātrāk nekā viņš to visu raka ārā, un cik kā viņam tur iet ar tiem blokiem, pasīsimies, šeit šādi te, Nu, mēs varam atvērt vai to čestu vaļā, bet, nu, jā, es domāju, divām sienām noteikti vajadzētu pietikt. Bet pāriem divam gan vajadzēs vēl uztaisīt, tādēļ, nu, jā, tas diezgan čakrīgliši to marbulu visu uztaisīt, bet man patīk, kāds izskatās, es pārējā diezgan tā interesanti, manuprāt. Un līdz pašai augšai, jā, viņš pašai augšai aizgāja, tas ir ļoti labi. Un tad mūsu sienas nori pabeigtas, un kas ir, kas ir vienā vietā nomira, tāpēc, ka kameras veidoja papildus kā marble, man tur zombijas nezinu, kādā veidā nosita, bet, nu, es nezinu, kas ar tagad noņem šo nosita, pēc uzspēžu M burtu, es skatījos ar kontrols, man ir pazudis, tā kā tā pogala, es varu atvert, tā kā visus tos waypointus, tā kā es nezinu, kas ar man tur noticis, tā kā mēģināšu to vēlāk sataisīt, bet, nu, es esmu iesācis, tā kā veidojot tos, tā kā stāvus, kas bija minējis, un viņi būs, tā kā riņķi, apkārt, ik pēc desmit, tā kā sešiem blokiem, šeit pa vidu būs seši bloki, un šeit būs, tā kā riņķi šeit visur apkārt, un te pa vidu būs, tā kā šums, lai varētu vieglāk pārvietoties. Man ideja ir tāda, ka katrā savā būs atsevišķs mods, ka piemēram, šeit būs thermal expansion, šeit varētu būt kaut kāds, nezinu, kas ir, nu, apledinēt G6, un tā kā dažādi modi katrā stāvā, lai mums būtu tā kā sakārtotāks viss, nevis tā kā mums tur iepriekš bija, kad viens aparāts uz otra, bet nav nekāda saistība viņiem vienam ar otru. Un mēs iedosim tā, ka mums šeit būs, tā kā, piecu bloku, tad kā maliņas, domāju, paimsim arī mūsu marbulu, jā, šo te, un tad uzliksim tā kā piecus blokus šeit, šādreiz, ka šeit kā pieci bloki, 1, 2, 3, 4, un vēl tur vajadzēs vienu, šādi te, un reku pieci bloki, un izmantosim mūsu builders vand, redzi, ka šādi te būs, un tad izvedosim tieši tāpat ar šeit, tātad šeit ir 1, 2, 3, 4, 5, kaut kā šādi te, es domāju, un jā, kaut kā, un tad tas būs kā visu šeit apkārt, vispār man šeit tas nedaudz pa daudz ir, Jā, mēs iedosim nedaudz mazāk, būs kompār 4 tā kā, bloki, teiksim tā, un šeit varētu būt tā kā cita maliņa, tikai lūdzu izdomāsim, kāda šeit varētu būt, paņemsim marbulu, un redzi, ka šeit tā kā visādas krāsas ir, un mēs arī ņemam, domāju, šo te marbulu, pasīsim, kā es varētu izskatīties, tā kā mums vajag tā, lai viņš būtu atsevišķa tā kā maliņa. Vispārā, manuprāt, šis varētu labi izskatīties, pasīsimies, kā tas izskatās, un jā, tikai tā veidosim tā, ka šeit būs ar kaut kādu pilāru, nu tā kā stabi, teiksim tā pa vidu, un tātad trīs stāvni mums ir pabeigt no 8 vai 9, cik mums ir beigās bija, un vispār daļai pabeigti, tāpēc, ka šeit vēl pāris lietas, ko mēs varētu pamanīt, kā piemēram grīda, man īpaši patīk, kā viņi pašlaik izstās, viņi tāda pārāk vienkārši, teiksim tā, un arī man ir ideja izvedot tādu kā kāpne šajā te vietā, lai varētu vieglāk tikt ārā no katra stāva, redz, ka šeit mēs varētu tagad uziet vienkārši augšā, nevis vienmēr šeit lēkāt, lai varētu tikt ārā no tā katra stāva, un tā kā tos mēģināšu ar epizodēm izdomāt, kā mēs šeit to visu varētu pārveidot, un arī es mēģināšu arī ar epizodēm pabeigšot to visu, izvedošu visus stāvus, varbūt arī kaut ko pa vidu šeit mēģināšu, varbūt kādu liftu, nu, tos liftu blokus, vispār tos elevatorus, domāju, likt katrā stūrī, lai varētu tā kā no katrā stūra var tikt ārā, nes vienmēr būtu jālido, jāmēģina trāpīt uz tā te bloka, tā kā manuprāt tas būtu tā izdevīgāk. Un jā, izsās, ka tas arī būs īšajā epizodē, varbūt šī epizode tā kā īsāka nekā pāris epizodes bija, bet jā, ja tev patika, neaizmirsti nospiest laiks, rēp komentē, iesniegt komentārus uz ieteikumus, ja vēlies, seko man Twitteri, @rmlv, un jā, skatītāji, saku paldies, ka skatījies šo videoklipu, mans vārds Dermainer, un atā.